kura daudzums pārsniedz normu un tādēļ ūdens vairs nav drošs bērniem. Paaugstināts radioaktīvā joda līmenis Tokijas un Fukušīmas prefektūras ūdensvados tika konstatēts jau sestdien, tomēr tikai tagad pieņems lēmums aizliegt to dot zīdaiņiem. Vienā no Tokijas rajoniem ūdens radioaktīvais piesārņojums pieļaujamo normu pārsniedzis divkārt, un varas iestādes aicinājušas cilvēkus visā galvaspilsētā atturēties no krāna ūdens izmantošanas zīdaiņu barībā. Eksperti brīdinājuši, ka radioaktīvās daļiņas no Japānas šodien sasniegs Eiropas centrālo daļu, taču radiācijas līmenis būs nenozīmīgs. 79 gadu vecumā mūžībā aizgājusi viena no dižākajām 20. gadsimta kino zvaigznēm – Elizabete Teilore. Jau vairākus gadus aktrise cieta no sirds mazspējas un pēdējās 6 nedēļas atradās slimnīcā. Losandželosā vairāk nekā 50 gadus ilgās karjeras laikā Teilore saņēmusi 2 ASV Kinoakadēmijas Oskara balvas, taču viņa ir slavena ne tikai ar savām lomām, bet arī ar vētrainajām privātajām attiecībām. Kopumā viņa bija precējusies 8 reizes. Aizdomas par to, ka Saeimas deputāti dzīvokļus īrē dārgāk par tirgus cenām, vai arī šajos dzīvokļos